Par futbolu ir atpakaļ, un es esmu Rīgā, Andreja ostā. Un šodien aprunāšos ar legendāru Latvijas futbolistu, kurš spēlē gan Premjerlīgā, gan izlasē ap 100 mačiem, Kasparu Gorkšu. Es domāju, ka viņam ir ko izstāstīt. Vai viņš ir gatavs kaut ko stāstīt, to mēs redzēsim, es centīšos. Es domāju, ka ir. Pēdējā laikam gada divu laikā viņam ir tik daudz kritikas bijis, cik laikam nebija visas futbolista karjeras laikā, tāpēc redzēsim, ko viņš pastāstīs. Skaisti šeit, bet man patīk viens pantiņš par Kasparu. Kā tur bija žoks, žoks, staps, staps, gorkš, gorkš. Es domāju, ka viņš pats to ir rakstījis. Vecīt, futbols beidzās, disciplīna arī beidzās? Cikos bija sarunās? Nav treners, kas pieprasa sods, bet nokavā treniņu vai spēle, tā kā. A labākais slogaris Latvijā? Lai nosalst šeit. 15 minūtes tomēr ir, tā teikt, pieklājīgi kavēt. Kā jau es teicu, Kaspars Gorkš, tu sen jau neesi futbolists, kāpēc tu kavē? Daudz tikšanās? Tikšanās droši vien, ka ir daudz, bet šoreiz vairāk pie vainas bija satiksme blīvā. Jā. Ko tu vispār tagad dari? Es varētu teikt, es aktīvā posmā, kurā es aktīvi plānoju savu tuvāko un tālāko nākotni. Nav uzreiz tāds jautājums. Man pačukstē Rīgas zvirbuļi. Rīgas zvirbuļi? Latvijas sporta federāciju pārvalde. Tev kaut ko izsaka kaut ko tā? Tu domā Latvijas komandas sporta spēļu asociācija? Nu varbūt, varbūt es jaucu, bet ir kaut kas uz to pusi? Šobrīd nekas nav, bet... Izpildu direktora amats? Šobrīd nav. Zvirbuļi laikam nav, nebija tie pareizākie. Nu, tev jau arī jāmāk ir atšķirt to, no kuriem informācija ir leģitīma un no kuriem ne. Uzreiz pierē prezidenta vēlēšanas aprīlī. Ir doma? Doma kopumā pa vēlēšanām vai doma startēt vēlēšanās? Šobrīd tādas konkrēta viedokļa tajā sakarā man nav un tādas domas. Līdz šim man nav radušās. Tad braucam. Drīkst. Jā, tad šodien ir pirmais vlogs, kad ne mani uz, kā saka, cienā. Tad šodien es uzcienāšu Kasparu. Tas ir pirmā reize, kopš es tev pazīstu. Tas jā, tas arī, nu tā bija, nu es spēlēju Latvijā, Kaspars Anglijā, tāpēc nu bija grēks atteikties no... Nu nē, īstenībā tas varbūt ir tāds netaisnīgs joks, jo man ir bijusi privilēģija viesoties pie tās ilūgas, tā, kur man sacienāja tā, ka šiem labākie Rīgas un Eiropas restorāni varētu pamācīties, kā cienā. Starp citu, mēs šeit bijām Andrejos, tā Kojas, es tā saprotu, kas bija piederēja kādreiz tev, tu esi veiksmīgi pārdevis, es daru veiksmīgi? Abi jā, varētu man tāds pirmais mēģinājums biznesā. Šobrīd man vairs restorānu biznesa nekāda sakara nav, jo skaidrs, ka tas viss aizņem ļoti daudz laika. Nu un vispār Rīgā var ar to nopelnīt? Nu, es domāju, ka ar jebko var nopelnīt, ja ir laba ideja, ja ir nopietna pieeja un ja tev ir nopietns plāns, kā šeit savas idejas realizēt. Un laiku jāvelt daudz. Laiks, protams, ka jāvelt ir visam. Gan, nezinu, tur personīgām attiecībām, biznesam vienalga. Vienalga, kurai lietai, kur tu uzsāc, kaut vai arī tavējā šobrīd karjera, es domāju, ka arī aizņem nemazums laiku. Ļoti daudz laika, un man par karjeru tu sāki runāt, mēs tikko esam no filmēšanas, tāds reklāma eksi. Un tur ir visgudrākais puisis, Edgars Lūsis, viņš gribēja pajautāt. Šodien te, starp citu, tur pieminējām, kāda saistība tev bija ar pienu? Kāpēc Twitterī bija es un piens un vēl kaut kur piens? Viņiem tas likās tāds interesants jautājums. Īstenībā interesanti, viņš kaut ko tādu atcerās, jo man liekas, ka ļoti sen tas bija, bet stāsts ir īstenībā gaužām vienkārši, ka tikko parādījās Twitteris. Jā. Mums pat Anglijā tika novadīts vesels seminārs par to, kā nevajadzētu
nu, kā ar šo te tikko uzrubušo sociālo rīku lietot un kā uzvesties viņā, vai pareizāk sakot, kā neuzvesties, jo, manuprāt, bija šis precedents ar Šāviņu tieši tajā brīdī, ka viņš kaut ko bija ierakstījis. Un es ielagojos, un man tiešām nekas gudrāks par to neienāca galvā. Es un piens. Es, jā, uzrakstīju es un piens. Es pat neatceros, vai tajā brīdī varbūt, ka es ēdu brokastis un dzēru pienu, vai tas bija vienkārši kaut kāds spontāni. Teicu, ķersimies klāt futbolam. Es gribēju pat, tev jau bija miljonas interviju, un es, ja godīgi, ļoti piedomāju pie tiem jautājumiem, skatījos, kur tu spēlēji, to komandu arī daudz, un es gribēju viņus tā kaut kā pa plauktiem salikt. Zviedrijā divas komandas, un es tev nosaukšu vienkārši valstis, teiksim tā, ja tev ir kaut ko izcelt kādā klubā. Un ar ko tu pēc 10-20 gadiem, tu vienalga atcerēsies? Es biju Zviedrijā, un tur bija, nezinu, forši tas vai grūti tas. Ot, kas tev uzreiz nāk prātā, kad tu, piemēram, Zviedrijas Osters un Asiriski ārbīgi klubi? Jā. No Zviedrija, es domāju, ka tas tie ir tie pirmie man pastāvīgie soļi. Mm-hmm. Tas ir laikam tas bērnību moments, beidzās, ka tu, jā, ka tu nu, varbūt gluži ne bērnība, jaunība. Bet nu, tāda patstāvība sākās. Ka tu tiec izraut no tās kaut kādas savas vidas, kurā tu esi visu mūžu pavadījis. Un tev ir jāsāk pašam parūpēties par sevi. Man lielāka izaicinājuma, lai cik tas smieklīgi būtu, bija laikā samaksāt rēķinu. Naudas nebija vai vienkārši laikā? Nē, laicīgi, jo tu neesi pieredzis. Es joprojām tāpat visu laiku man izdevās. Zviedrijā nācās sev disciplinēt, jo tur tie soti bija diezgan drakoniski un ļoti ātri. Un otrs taisīja tests. Kopš Zviedrijas laikiem tad es esmu kļuvis, var teikt, par tādu kaislīgu iest gatavot. Par Asirisku tur tas, cik es atceros, bija sīriešu kā kopienas kaut kāda komanda. Tur ir, jā, tur ir principā komanda bija no Sodertēles, kas bija tāda, varētu teikt, emigrantu pilsēta, kurā pārsvarā bija ārzemnieku kultūra, varētu tā viņu nosaukt. Un tad arī klubs bija, jā, Osters bija tāda ļoti liels zviedru īpatsvars, kur man nācās apgūt ne tikai paralēli angļu valodu, bet arī zviedru valodu. Tad Asirīski jau bija tāda, kur es biju droši vien kur visi domāju, ka es esmu Zviedrs. Mhm. Pēc Zviedrijas tu atgriezies Ventspilī, es zinu, un šito es neatceros biju, tu kaut kur teicis, droši vien, ka biju, bet jaunie futbolisti, paldies jums, ka skatāties, gribēs arī to zināt, tas brīdis, ka tu nu, domāju visi pabeigt spēlēt futbolu, nu, nopietnā līmenī iet mācīties, un tad parādījās Ventspils. Tas, principā, liekam, daudz ko izmainīt tavā karjerā. Ventspils bija tāds Ventspils tipisks posms. Piemērs, ka it kā ļoti īs posms manā karjerā, bet posms, kurš pilnībā izmainīja to karjeras ritēju. Pareiz arī to bija uztvērs un došiņ, ka skaidrs, ka mēs arī dzīvojot vienā numuriņā daudz šīs lietas esam izrunājuši turp šurp. Bet tiešām pēc trešā gada Zviedrijā, principā, es pats priekš sevs biju nolēmts, ka es beigšu profesionāli spēlēt futbolu, atgriezīšos Latvijā. Atsākšu mācības, nezinu, cik nopietni vai nenopietni, bet katrā ziņā noteikti atsākšu mācības un pievērsīšos kādām citām interesēm. Varbūt, protams, ka nebija doma pavisam pamest futbolu, bet profesionālā līmenī viennozīmīgi. Jo tas pēdējais gads Zviedrijā man sanāca ļoti smags. Mums bija sezonas beigas, komandas spēlēja neveiksmīgi. Mums regulāri tik daudzīts mašīnas, nu, fanu puses, kaut kā klubs it kā bija maziņš. Otrs bija klubs Asirīska. Asirīska, jā. Un tas bija tāds diezgan emocionāli sakāpināts posms. Es vēl aizbraucu atpakaļ uz pirmssezonu, jo man vēl gadu bija spēkā līgums. Bet es sapratu, ka būs ļoti grūti pildīt no manas puses šīs uzņemtās līgumas saistības ar tādu pilnu atdevu. Tad ilgi viņi man mēģināja pierunāt, lidoja gan uz Rīgu, lai es pārdomājot, bet, nu, principā, man tas, es biju nolēmis pats priekš sevis, ka es vairāk uz Zviedriju nebraukšu. Bet tad sekoja zvans no Grigarčuka, jā, no kuram es arī skaidru un gaišu pateicu, ka es tā, drīzāk jau, ka es negribu braukt uz Ventspili un atkal prom no mājām trenēties, spēlēt un braukāt uz nometnēm, kaut ko pierādīt. Un viņš teica, nu labi, varētu teikt, ka viņš man tā, nu,
Dažiem daļēji viņš gribēja uz mani paskatīties pirmkārt, jo es esmu tikko atbraucis no ārzemēm un neviens, tā kā es nekādās izlasēs nespēlēju, izņemot U21, tad lielākai daļai droši vien nebija iespēja ikdienā sekot līdz Zviedrijas līgas spēlēm, un tāpēc tā pa manu varēšanu vai pa to manu raksturu maz ļoti maz tās informācijas bija. Un es domāju, ka viņš bija nolēmis man kaut kā mazliet tā kā ievilināt un apskatīties pirmkārt uz mani, kas es esmu tāds pa putnu, ja tā var izteikties, kāds ir tas mans raksturs, kāds ir vispār man tās tehniski taktiskās spējas. Un parādīt, kā viņiem tur viss notiek. Nu jā, un īstenībā interesanti būtu uzzināt viņu viedokli, kā viņš uz to skatījās. Jo es atceros, ka es sākotnē piekrītu atbraukt uz nedēļu, paskriet krosiņus, kā to tajā laikā mīlēja teikt. Jā, un tad es atceros, ka tie pirmie krosiņi arī bija tādi, ka mēs pa mežu skrējām krosiņus. Skrējām vēl sazinko, bet tas bija tāds, varētu teikt, ievada posmas tajā pirmsezonē. Vēl bija kaut kādas tur spēles uz mākslīgā laukuma. Bet tādas nopietnas ambīcijas tur palikt man tajā brīdī nebija. Tur kompānija bija jātāda arī diezgan? Kompānija piebiedrojās vēlāk. Kompānija piebiedrojās vēlāk. Sākotnēji tas bija ļoti daudz jaunie spēlētāji. Bija ļoti daudz, es atceros pat Zjuziņu pavisam, man liekas, cik viņam varētu būt gadu. Jā, 15, es domāju. Jā, tad tā, varētu teikt, ka viņš man pa nedēļai pagarināja šo pārbaudu. Tad viņš sāk konkrēti piedāvāt līgumu. Man esot jāparakst ar viņiem līgumus, kaut vai uz vienu sezonu. Cik maksāja toreiz Gorkšu un Ventspilī? Man cik maksāja? Jā. Es tā, godīgi sakot, pat neatceros, bet man maksāja vairāk nekā jau kad man maksāja Zviedrijai. Jā. Zviedrijā man bija... Manuprāt, Zviedrijā man sanāca mazliet pāri 1000. Dolāri? Nē, toreiz mēs, man liekas, Latvijas pārēķinājām. Uz Latviju. Tur apmēram bija. Un tad Ventspilī man bija mazliet vairāk. Plus, ka Ventspilī vēl bija iespēja nopelnīt prēmijas, jo tajā laikā Skandināvijā, es domāju, ka nekad nav bijusi kaut kāda prēmiešanas sistēma, bet Latvijā bija tā, ka algas nebija ļoti lielas, bet prēmijas bija gan skonto, gan Liepājā. Top komandām tādu prēmiešanas sistēmu. Mēs vēl palikām, un es atceros, tu stāstīji, ka tā spēle, kas bija, kas tev vispār lika saprast, ka futbols ņūkās, ja? Zini kā, sākotnē vispār man lika saprast, jo es varu roku liekot uz sirds pateikt, ka ja nebūtu Grigorčuk, tad es domāju, ka ļoti grūti man būtu motivēt, lai es vēl atsāktu spēlēt futbolu. Man tas principā, es biju savā galvā ieņēmis, ka es vairs nespēlēju. Un tas bija tāds mans galējais lēmums. Un tiešām viņš ar savu entuziasmu, ar to savu šausmīgo vēlmu arī uzvarēt un cīnīties par katru uzvaru. Un es atceros, ka mēs aizbraucām uz Turciju, kur mēs, principā, tu zaudē pilnīgi nevienam nevajadzīgu spēli. Nevajadzīgi tādā ziņā, ka tā spēle nav par cīņu tur tabu vietu tabulā vai par kaut kādu tur turnīru iznākumu. Bet es atceros, ka viņš... Zini, ka tev ir tā vainas apziņa, tā kā tev ir, ka tu citreiz kaut kādā veidā pievilsi savus vecākus, tev ir vainas apziņa, tad ar Grigorčuk man bija tieši tas pats, ka man, un ar nevienu treneru man tā nav bijis, man bija vienīgais treners, ar kur man tā bija Docenko, ka man bija vainas apziņa, ja es kaut ko sliktu izdaru vai sliktu nospēlēju, un es atceros ar Grigorčuk, man bija tā vainas apziņa. Anglija, tas bija tas. Mans sapņu piepildījums, tad man droši vien, ka veiksmīgākais posms manā karjerā, kurā es, man bija iespēja realizēt kādu no tiem lielajiem mērķiem, kurus es nospraudu, un, protams, izbaudīt to atmosfēru, kas ir futbola Anglijā, jo tā kā fanot, tā kā interesējās, tā kā runā par futbolu, tā, to Angliju nevar salīdzināt nevienu valsti. Izņemot tos fanus, bija vēl tāds kāds kultūra šoks, kad tu atbrauci uz Angliju, nezinu, kaut kas tev pārsteidza. Protams, tā ir visu fanu kultūra, bet izņemot to... Tu zini, man liekas, kā kalb, tas pirmais gads Blackpoolē bija. Jā. Pirmais pusgads. Spēlējis ne pārāk daudz. Es ļoti ātri
sapratu, ka es esmu parakstīts principā pa kreiso aizsargu, kas droši vien es būtu pats augumā režanākais kreisais aizsargs. Diezgan tizli izskatījās. Jā, un skaidrs, ka tīri spēles ziņā man likās, ka nu, man būs ļoti grūti izsisties sākuma sastāvā, bet tā atmosfēra, tās emocijas, tas atsvēra ļoti daudz lietas, un tas, agal, tas bija tas lielākais dzinuls, lai tomēr tu centos tikt uz laukumu, spēlēt maksimāli veiksmīgi, un nu, godīgi sakot, tajā pirmajā pusgadā, nu, manuprāt, es pat nepamanīju nevienu grūtību, jo tas ir akal, tā kā tu sāc no jauna, tu tā kā mazs puika, tiec iemests. Un par Angliju turpināsim. Laikam tas labākais tavs posms bija Redingā vai Queen's Park Rangers? Nu, tur plus mīnus, nē? Es domāju, ka viņi bija diezgan līdzīgi. Ja, ja tādā karjeras izaugsmas kontekstā, tad Queen's Park Rangers tas bija tāds tā kā loģisks turpinājums pēc Blackpoola aizvadītas lieliskas sezonas, kurā es būtu. Nu, tas ir ļoti loģisks un ļoti veiksmīgs. Nu jā, un, bet tajā brīdī arī. Nu, man vispār visa karjera ir tāda pilna ar visādiem piedzīvojumiem. Labāk, sliktāk skaidrs, ka viņi man arī izmācījuši kaut kādā mērā. Un arī tā pārēja no Blackpools uz Queen's Park Rangers man jau arī nebija tik vienkārši. Jo tajā brīdī, principā, pa manīm interesējās lielākā daļa championship komandas. Manuprāt, man bija 8 piedāvājumi uz galdu. Tu jūties tad kā dievs, jā? Tu zini, pārāk liela izvēle, tas arī nav tik vienkārši, jo skaidrs, ka katrai izvēlē aizmugurē ir aģents, ar kur tev ir jādīlo, un nu, tas nav tas pats vienkāršākā lieta, ko darīt. Un tad tev viens aģents atnes vienu komandu, sastāst kaut ko sliktu par otru komandu, tad atnāk cits atkal pilnīgi diametrāli pretēji tev stāst. Tu skaties uz cipariem galvenais? Un tad vai cipari plus mīnus vienā? Cipars jau visi zin. Visi zin tavus ciparus, visi zin, ko var prasīt, ko var piedāvāt. Nu, ko var piedāvāt, un tā cipara atšķirība varbūt nav tik liela, bet tas atskatīties uz perspektīvām komandas, uz pilsētu, protams. Un Queen's Park Rangers es izvēlējos ļoti tad cipara dēļ? Nē, absolūti ne cipara dēļ. Absolūti, es man liekas, savā dzīvē neko nāc izvēlējies cipara dēļ. Varbūt formu pirms spēles es izvēlējies cipara dēļ, bet kas attiecās uz kaut kādiem tur līgumiem, tad es nekad neesmu izvēlējies cipara dēļ. Bet Queen's Park Rangers es izvēlējos pirmkārt Londonu, otrkārt, tāpēc, ka manam tēvam mīļākā komanda ir Celtic, un viņš visu mūžu man ir teicis, ka viņš grib, lai es spēlēju formā, kur ir horizontāls svītras formā. Un treškārt, godīgi sakot, es mazliet tā kā ietiepos par spīti Blackpoola, jo Blackpoola jau bija sarunājis man pārdot uz divām citām komandām, es varēju izvēlēties uz kuru, bet kategoriski viņi iebildu, lai es pārēju uz Queen's Park Rangers. Kāpēc kaut kāds savā starpā? Nu, savstarpēji kaut kādu darījumu. Un tad, principā, kaut kādu mēnesi es skraidīju Londonā pa parku, jo es oficiāli nedrīkstēju parakstīt līgumu ar Queen's Park Rangers, kaut kā man līgumā bija konkrēta summa. Jā, es atceros, tu biji kuras, kaut kāds. Jā, izpirkšanas nauda, kuru, ja kāds klubs piedāvā, klubam bija jāpārdod man, taču tas paradoks tajā visā bija tāds, ka es nevienam nedrīkstu stāstīt par šo izpirkumu naudu, ka man līgumā ir konfidenciāli tāds punkts, kas aizmirst. Tagad vari stāstīt? Cik bija izpirkuma nauda? Izpirkuma nauda, jā, 350 tūkstoši paundi bija man izpirkums. Un beigās mēnesi, braukājot un skraidot visur pa parkiem un atceros pat Skotijā uz treniņu nometni, bet nu, tiešām tā bija, ka es trenējos un zvanīju vienmēr Blackpool, es drīkstu iet uz treniņu, un tad viņi man teica, vai es nedrīkstu vai drīkstu, vai viņi iesūdzēs vai neiesūdzēs tiesā. Nu, tāds arī diezgan muļķīgs periods ir godīgi. No Queen's Park Rangers tev bija lielākais, jā, laikam līgums? Nē, Redingā man bija. Redingas Premier League līgums man bija 1,2 miljonu gadā. Nu, vēl maksās pa pusdienu? Ne Baltkrievu, jā? Ne Baltkrievu rubļu, pareizi? Ne Baltkrievu rubļu, jā. Palika kaut kas, vai tu kā daudzi futbolisti visu iztērē? Kaut kas noteikti palika, jā. Tad, nē, es maksāšu. Atmiņas. Es maksāšu. Atmiņas palika. Bieži uz restorāniem, ej?
Es? Jā. Jā, diezgan. Vīns garšo. Tas tāds vēl. Nu, vairs nespēlē futbolu, drīkst tev. Nē, vīns... Vai ir stiprais vairāk? Es domāju, ka vēl stipro ilgi nenodzīvos. Tu tāds pozitīvs. Ka vienmēr saka, tad ir galvenais ir zināt, kad dzēr. Lūdzu, ejiet. Paldies. Lūdzu. Labdien! Sveiks! Drīkst paēst pie jums? Nesargi. Ka nefilmē mani. Jā, nedrīkst. Kas par lūdzu? Es jau saku stundu, viņa tikai nefilmēs. Šāles. Viņš ir Liverpoolis fans. Lielākais. Vislielākais slāvenīgs Liverpool fans Latvijā. Šito vispār brīvu šodien. Un parādi, kur mums sēdēt. Kur mums sēdēt šodien parādi? Pie zivtiņām. Un viesmīļi fanām pa labām komandām. Pa Liverpoolu, jā. Un par futbolu kopumā, kas lai, jau ir labi. Lai skatītāji saprastu, mēs stundu runājām ar viesmīļu par Liverpoolu. Jā. Pa Liverpoolu var iedzēt. Turpināsim sarunu par... Tu esot izvēlējies vīnu. Es? Jā, vakar. Vakar, jā. Zvanī izvēlējos. Pēc Anglijas lielā līgumā tev bija Čehija? Nē, bija posms Grieķijā, arī nepārāk ilgs posms, bet Grieķijā pusgads, kurā, nu, man liekas, tā arī nevienu reizi man nesamaksāja algu, jo tas bija tas... Nopietni, nevienu algu tu nesaņēmi? Nu, es saņēmu kaut kādas tur laikam pirmās pāris, bet pēc tam tā arī nevienu algu es nesaņēmu, jo tas bija tas posms, kad Eiropas Savienība Grieķijai uzbūt visu šīs sankcijas, un principā tev... Bankomātā tu varēja izņemt maksimums 100 eiro dienā un bija ļoti daudz ierobežojumu, kā un kur rīkoties ar naudu. Bet dzīvot tur bija forši, pareizi? Dzīves ziņā es domāju, ka skaistāk vieta kā Grieķija. Es biju Krētas salē, es biju Krētā un dzīvot jūras malā un skatīties, kā delfīni spēlējās katru rītu ūdenī. Tas, protams, ir lieliski, bet nu, tu jau brauc spēlēt tomēr futbolu un futbola ziņā. Protams, ka Grieķija nevar salīdzināt tur ne stadioni, ne tā atmosfēra, tā nestāvēja klāt Anglijai un plus vēl nāks klāt lidojumi, jo no Krētas tu uz katru spēli tev nāks lidot. Stundiņi, jā, tur. Nu, jau uz Atēnām. Arī pat mazāk. Stundiņi mazāk, bet nu, tas, ka, piemēram, janvāra, februāra lidojumi, tā ir drausmīgākās turbulences, kāds es savā dzīvē nebija pieredzējis. Un kamēr es sēžu iekrampējies sēdekļos ar abām rokām, tad vietējie džeki tad mēģināja noķert online spēli kaut kādu, ko rādīja pa internetu. Starp citu, tu šo... pa internetu? Jā, jo bija tās mazās zem lidojošās lidmašīnas. Vietējiem spēlētājiem vispār tas nekāda šī turbulence nekādīgi neiespaidoja viņas dzīves ritmu. Un bija interesanti pavērot, ka daļa no viņiem momentāli aizmieg un daļa no viņiem sāk meklēt tas, internetā. Tas nozīmē, ka tas bija nu, norma viņiem, jā? Tas jā, tur nu, kaut kā tas tādi... viņi jau pieraduši bija, jo skaidrs, ka tie, kur spēlē tajā komandā, viņiem uz visām spēlēm bija jālido. Un pēc Ergotelis tad bija Dukla, tad bija, jā, tad bija Čehija. Un interesants čempionāts, ļoti... Garšīgs alus. Nu, alus man laikam būs tas nekad, dzēries, taču nekad ka, nebija viņi, jā, no tā mīļotē. Tā nekad neesmu dzēris, bet vienīgais, ko viņi man iemācīja palu, ka ir jāsūt vienmēr mazais, jo lielais pārāk augsts, pārāk silts paliek. Jā. Un tad viņi izvēlējās sūtīt ļoti daudz maziņas, nekā vienu lielu. Kā mums parasti ir restorānos pasūt pašu lielāko kausu un tad sēd ar viņu 3 stundas, bet kopumā Čehija bija interesants piedzīvojums, bet nu, tas bija tas posms, ka tu jau saproti, ka tava karjera iet uz beigām un tad, protams, ka tur psiholoģiski nav tik vienkārši. Plus vēl Čehija ir tā valsts, kurā ir šī vecā sistēma, ka tev ir arī 3 treniņu dienā. Tā tev kā pieredzējušam spēlētājam brīžiem ir ļoti grūti, ja nekāds atlaides netiek dotas, tev ir jāceļās arī pirms spēles. Spēles dienā bija treniņi no rīta.
faktiski, ja tā varētu noraksturot, tad Čehijas posms laikam bija tas, ko es jau ļoti gaidīju, kad viņš beigsies. Man bija doma, ka es vēl pusgadu nospēlēšu pēc tam Latvijā, un tad es tad droši vien, ka es vairāk nespēlēšu. Latvijā tu nospēlēji pusotru, ne? Pusotru, jā. Pusotru. Jo sākotnē bija šis te pusgads Liepājā, kur jāsaka, ka paldies klubam, ka viņi mani uzņēma savās rindās. Sezona kopumā klubam pēc tam, ka viņi bija izcīnījuši čempionu līdz titulu, bija neveiksmīgi. Man pašam viņi arī nebija īpaši veiksmīgi. Un īstenībā arī tas lēmums par to, kāpēc es vēl vienu gadu spēlēju, bija tieši tāpēc, negribēju uz tādām, var teikt, nerūgtām atmiņām, bet vispār viss tas posms bija tāds ļoti smags, un man tad nelikās, ka tās būtu tās beigas, kuras man gribētu atcerēties. Ka skaidrs, ka es savā galvā jau biju pieņēmis to, ka es virzos uz karjeras beigām, bet tajā pašā laikā man gribējās tomēr pabeigt tā dabību. Un paldies, jāsaka, ir futbola klubam Rīga, kur arī man deva iespēju to pēdējo sezonu nospēlēt viņa sastāvā. Zaudējām divus kausa fināls, kas, protams, nebija tas patīkamākais. No vienā ir mana vaina arī mazliet. Jāsāk domāt, kurā, bet es sapratu, bet kā jau teicu, tāpat tās sezona bija ļoti interesanta, klubs bija ļoti ambicios, un nu? Es tevi mazliet pārtraukšu par Rīgu. Tu biji tur tad, kad varbūt viņam bija ambicios, bet ne tik, kas šodien notiek, kas šobrīd, ko mēs dzirdam, kāda tu spēlētāji brauc, kāda tu naudu iegulda. Tu to varēji sajust, ka tas ir tā nopietni? Nu, mēs taču visi runājam, ka Krievu prezidents, ka nevar uzticēties un tā tālāk. Bet viņi parādīja, ka jau cik gadi Rīga ir 5-6, laikam, virslīgā, un viņi katru gadu pieliek, nu, var teikt, tā organizācijā. Nu, tā ambicijas. Šausmīgs arī. Šitas labs būs, jā. Ambīcijas. Es tos vīns, šitais sāk iedarboties. Bet tās ambīcijas viņiem vienmēr bija milzīgas. Un tas, ko vienmēr gribējās redzēt, paldies, Lās. Tas, ko vienmēr gribējās redzēt, bija šo ambīciju realizācija kaut kādā ilgtermiņā. Šīs investīcijas varbūt nebūtu tikai spēlētājos un spēlētāju nomaiņā, bet skaidrs kaut kādā infrastruktūrā vai jauniešu sistēmas izveidā. Un tas vienmēr ir tas, ko gribas redzēt no kādu futbola klubu, kur ir nospraudušas savu ļoti augsts mērķis. Un man ir patiešām prieks, ka šobrīd viņi varētu teikt savu aprūpē ir paņēmuši Stonto stadionu. Es ceru, ka viņi savadīs kārtībā līdz tādam līmenim, lai arī viņi šīs ambīcijas, ja viņiem izdodas piepildīt Eiropā, tad viņi arī tur var aizvadīt savas mājas spēles. Un, nu, protams, divi čempionu tituli pēc kārtas, tas runā pats par sevi. Tu pats zini, cik tu vari izcīnīt čempionu titulu, bet pēc tam noturēt ir daudz, daudz grūtāk, jo tev augt apetīti, augt tās pašas ambīcijas, un tad tev arī spiediens uz tevi stipri pieaug. Nu, un mēs jau redzam arī šogad, ka komanda ļoti nopietni gatavojās. Es nešaubos, ka būs arī kaut kāda augsts klases papildinājumi. Redzēsim, nu, Dievs dod, lai viņiem izdodas to savu lielo ambīciju klāstu arī realizēt. Jā. Ja tu man kaut kādos audzes pirmsākumos prasītu, vai tev liekas, ka es profesionālā līmenī kaut kur spēlēšu, nu, droši vien visdrīzāk tas būtu, man liktos, kā kaut kas nepiepildāms sapnis. Es tev bumbas padevu, un es atceros, ka vēl spēlēju par pussardu. Jā. Un nekad dzīvē, laikam, nu, tu neapvainosies, ja es teikšu, ka, laikam, traks cilvēks varētu pateikt, ka tas puses spēlēs Premjerlīgā pareizi. Es esmu iemācies neapvainoties. Jā. Bet nu tā taču bija. Protams, es, kā jau teicu, man piemīt milzīgas darbspējas, man piemīt milzīgas entuziasmas un tad, nu, man neko vairāk kā daudzīt bumbu kaut vai mājā par cienu, man nebija nodarbes, kas man aizraut vairāk.
man savukārt jāpasakās vecākiem, ka vispār ļāva, un es brīnos, kā mājā vispār kāds ķieģelis vēl bija vesels, jo tas ir tas, ko es visu dienu darīju, un es varu iedomāties, kā mamma jutās iekšā mājā, ka viņai visu dienu skan bam, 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 un to principā es darīju viens pats, un tad, protams, treniņi, kur arī varētu teikt, kad uzsākas trenēties, vispār, ka man bija otrā mājiņa, ka man bija jāizvēlās, vai es eju uz skolu vai uz treniņu. Protams, ka es nevienam neiet uz skolu, bet iet uz treniņiem. Tā nav tā pareizā lieta, uz kuru lukt uzsver bērnībā, bet es domāju, ka ja bērns, jaunietis spēja atrast kaut ko, kas viņu aizrauj tik ļoti, vienalga, vai tā ir māksla, mūzika, sports, futbols, vienalga klubs, tad ir ļoti būtiski, lai ir šie pedagogi, lai ir šie treneri, kas spēja šo entuziasmu noturēt un attīstīt tās, varbūt, talants šķautnes, kuras mums katram ir, jo, kā tu saki, tu nesauki mani pa talantīgāku, es droši vien arī nesauki tevi pa talantīgāku, bet mums abiem diviem bija iespēja gan uzspēlēt Latvijas izlasē, gan gūt vārdus. Tas ir ļoti svarīgi, bet vienkārši tev padevās tas, kas ļoti maskam izdodās Premjerlīga, tas ir tāds līmenis, laikam kosmos. Es nezinu, kam jānotiek tagad, lai kāds no latviešu futbolistiem tiktu Premjerlīgas klubā. Zini, tas tā futbola evolūcija kopumā vispār ir kaut kas prātā neaptverams, jo es pat tagad skatoties Premjerlīgas spēles, es neslēpšu, ka spēlējot Premjerlīgā, Championship daudzas spēles bija daudz grūtākas nekā Premjerlīgā. Ja tu spēlē pret kādu no top komandām, skaidrs, ka tur tā klasa ir krietni augstāka un tur tie talanti ir krietni lielāki. Un tu nevar atļauties kaut to vienu kļūdu, jo tu zini, ka tajā brīdī tu visdrīzāk tiks sodīts par to kļūdu. Bet, kad tu tagad skaties tos ātrumus, to atlētismu, kāds ir spēlētājiem, tos tempus, to intensitāti, ar kādu strādā komandas, kad tu skaties, cik šobrīd tādam top spēlētājiem ir jāizvada spēles sezonā, kaut vai mēs mazliet par Liverpoolu iepriekš runājam, ka spēlētājs nospēlē izlasē veselu turnīru, kur viņš uzvar, viņš nospēlē Champions League, kurā viņš uzvar, viņš nezaudē Premjerlīgā pussezonu un izcīna otro vietu, bet viņš ar vien vēl skrien, kad tu paskaties uz to pašu Ronaldo, kurš izskatās divreiz jaunāks nekā es ar vien vēl un lec augstāk droši vien pa Michael Jordan ziedu gados, un tas tad tu lasi tos viņa ieradumus, kā viņš gatavojās spēlē, kā viņš vispār to viņa skatu punktu spēles, un tev liekas, ka tas ir pilnīgs spēka un naudas savā veselībā. Un futbols mainās, sports kopumā mainās, un nākās upurēt ar vienu vairāk un vairāk, un es domāju, ka sportisti jau tādā savā karjeras uzplaukumā viņi jau nav vairāk nemaz tādi sociāli funkcionējošas būtnes, viņi nekur nevar aiziet, jo viņi ir mega populāri, viņi arī nekur neiet, jo viņiem ir jāatjaunojās, viņiem ir jārūpējās par sevi, lai viņi varētu parādīt. Tu to parādīt. Jūti Anglijā? Anglijā? Jā. Nē, es vēl noķēru tādu priecīgo jautro Angliju. Jā. Tajā laikā, kad es spēlēju Anglijā, tad principā tas, protams, ka gāju uz to, jo sākās, tas bija tieši posms, kas sāk mērīt statistiku visos treniņos un sekot līdz taviem rādītājiem, lai varētu attiecīgi pabarot, attiecīgi tev parūpēties par tevi, bet tas bija tāds sākuma posms. Uz to visu vēl skatījās un domāju, vai tas aizķersies vai neaizķersies. Tas tāpat kā Twitters, mēs to jau skatījāmies un stāstīju. Es jums par soctīkliem vairāk domāju, tajā brīdī tas tikai attīstījās, jā, un nebija tā, ka tagad, es diez vai domāju, ka Premjerlīgas spēlētājs var mierīgi aiziet, tā kā mēs tagad ar tevi uz kafejnīcu. Premjerlīgas spēlētājs var aiziet, jo Anglijā tā kultūra ir pavisam savāda. Nelienklā. Anglijā tā kultūra ir ļoti respektējoša un tavu kaut kādu to privāto telpu cienoša. Tur nebūs kā Spānijā vai kādā no dienvidu valstīm, kurā tev droši vien nāks visi un fotografēsies, jo es pats atceros, ka es lidoju kopā ar Kšavī lidostā. Viņš sēdēja pašā lidos stūrī, var teikt, iesēdies pašā stūrī ar seju pret to stūri, un lai viņu neviens nepamanītu. Un tiklīdz viņu viens cilvēks pamanīja, tās sākās absolūts haoss tajā lidostā, un principā viņu
lidostas personāls ieveda lidmašīnā, kad viņi, man liekas, vēl tikko bija piebraukusi, viņi saprata, ka gluži vienkārši tad pirmkārt droši vien neviens nekur neaizlidos, un otrkārt diez vai viņš pats arī aizlidos, un mēs aizlidosim, jo tas aizņems vairākas stundas. Par dienasniekiem stāsta, ka viņi tā lidostā var nobildēties ar cilvēku, un viņam uzprasa, kas tas bija, ar ko tu bildējies. Es nezinu, viņi tur nobildējies, ar, nu viņi, vat, viņiem tāda tā ir. Nu, man vienreiz arī nā, Londonā, kad es vēl... Es gan spēlēju laikam Redingā tajā brīdī, jo es nespēlēju vēl Queen's Park Rangers, bet es biju, es dzīvoju, principā dzīves, jo es nemainīju. Es dzīvoju Londonā tieši tajā pašā dzīvoklī, kurā es dzīvoju, un es atceros, ka man arī viens fans nāca klāt, viņš teica, nu, fotografējamies. Es saku, nu, labi, fotografējamies, jo tas ir tā kā tas Queen's Park Rangers rajons 200 metri no stadiona. Un tad es dzirdu, ka viņš pagriezās, un viņš teica, yes, es nofotografējos ar Pēru Mertesaku. Es domāju, mums ar Kurtu Kobeinu. Nē, es teicu, nu redz, tad... Lai, un viņš bija Queen's Park Rangers kreklā, kas bija tas pats. Mertesakars Arsenal. Jā, tā kā ātra aizmirst futbolā. Klausies, kā tev vispār, kādā brīdī varbūt doma parādījās par darbību, es nesaku par prezidentu, bet vispār tajā lauciņā federācija, menedžeris, nu, kāpēc tu, piemēram, neturpināji biznesu, jā, kāpēc, kas tev likās? Pats es jau saskandēju. Jā, priekā. Kurā brīdī un kāpēc? Droši vien, ka tādas tiešas atbildes tam visam nav, bet es zinu, ka viens no tādiem virzītāju spēkiem bija tās UEFA uzsāktās mācības, kur tieši tev apmāca par tādu sporta menedžeri. No Latvijas tu vienīgais biji? Vai... Iepriekš Māris tur mācījās vēl, jā, bet tajā brīdī es biju vienīgais, un tur es atceros, ka pašā pirmajā, vienā no pirmajām stundām tev principā teica, re, kur ir 4 stūri, un tev ir jāsaprot, kurā stūrī tu stāvēs, vai tu strādās, vai tavs mērķis ir strādāt starptautiskajā organizācijā, vai tavs mērķis ir strādāt kaut kādā savā privātajā biznesā, vai tavs mērķis ir palīdzēt futbolam tavā valstī, un ceturto es kodīgi sakot neatceros. Un es atceros, ka tev bija jāizvēlās savus stūris, tev vajadzēja viņu pamatot, kāpēc tu viņas izvēlējies. Un tad principā bija tas, tā virzība, es sapratu, ka ir tā, ka nu, man gribētos kaut kādu to savu ekspertīzi, to savu pieredzi dot atpakaļ Latvijas futbolam. Es diezgan labi spēju identificēt arī savas kaut kādas tās netikspēcīgās puses, un tas attiecās arī kā uz spēlētāju, jo tā, ka mēs atgriežamies pie tā, ka tu saki, ka nebija varbūt man tā talanta, bet vien tu pats noteikti ļoti labi zini, ka viena no lietām, kas tev ir ļoti ātri jāapzinās, tev ir jāsaprot, ka kādās situācijās uz laukumu tu negribi nonākt. Piemēram, es nekad negribētu ar tevi iet un skrieties kaut kur, vieta, kur tev ir ļoti kur... liela zona, kurā tev skriet, un tu droši vien ar manīma galvu negribētu lekt un cīnīties. Nu, un tad viens no tiem ir, lai nenonāktu šādās situācijās, tev ir maksimāli jāizanalizē ātri tā situācija, jo futbols, kā mēs zinām, arī ir par lēmumu pieņemšanu. Un viena no lietām, ko es sapratu, ka droši vien, ka tāds treneris klasiskā izpratnē no manis neiznāks, jo man nav kaut kādas tās iezīmes, kas ir vajadzīgas trenerim, tad tāda karjera es diezgan ātri priekš sevis izslēdzu, skaidrs, ka nevar nekad teikt nekad, bet visdrīzāk, jo mūsdienās jau mēs mazliet pa klopu aizkulisēs parunājām, bet mēs redzam, ka tas treneris jau principā ir jau tāds menedžers, vai viņš jau nav tāds tiešām mērā treneris, viņš ir menedžers, kurš drīzāk sev apkārt apliek ļoti labas asistentes, kur tad pilda tās klasiskās treneru funkcijas. Un vēl futbolā palikt iespējams ir kā aģentam, kas mūsdienās ir ļoti populāri, bet arī tev ir kaut kāda pieredze, droši vien var padalīties vairāk, un tu zini, ka tas nav vieglas darbs. Jā. Nu, un tad trešais ir kaut kāds futbola funkcionārs, kur tu vari kaut kādas savas varbūt idejas, vai ko tu esi redzējis ārzemēs, savu kaut kādu starptautisko paziņu un draugu loku izmantojot. Tu vari godīgi pateikt, ka tu neizvēlējies vieglāko? Vai tev likās, ka tas ir vieglākais tev? Nē, man nelikās, ka tas ir vieglākais. Viennozīmīgi, tas bija ceļš, kuram droši vien nepieciešams ir visvairāk jaunas iemaņas. Jo, ja mēs runājam par sportistiem, tad sportistam ir, futbolistam arī ir kaut kāds tas, nu, kaut kāds iemaņu kopums, kurš principā dzīvē var noderēt ļoti daudzās sfērās.
taču lai tu strādātu augstā līmenī pa funkcionāru, tad tomēr tev ir diezgan papildus jāmākās, jo tikai ar tām kaut kādām intuitīvajām, instinktīvajām iezīmēm, kas ir kā sportistam, ar tām būs pa maz. Jo viena lieta ir šī lēmuma pieņemšana mazā laukumā ļoti ātrā laikā, tas nu, ir kaut kas, ko biznesa vidē bieži vien nav tik viegli uztrenēt. Tu vari, bet nevienmēr tas ir tāds ikdienas process. Un futbolistam, sportistam tu zini, ka tā, principā, tā ir tā galvenā lieta. Un tas viennozīmīgi ir plus, ka tu veici šo transformāciju. Un tad šis te plus, kas tev ir jāpaudzē ar zināšanām, lai šie lēmumi, kurus tu pieņem, arī būtu kompetenti pieņemt lēmumi. Tā kā es sapratu, ka jāmācās būs ļoti daudz, ļoti intensīvi, bet es no tā nevienā brīdī nebaidījos. Bet tu saprati, ka tev ir vajadzīga stipra komanda blakus? Es sapratu kaut kādā ziņā, skaidrs, ka es sapratu, jo ir jau daudzas lietas, kuras tu tā kā no mācību teorijas grāmatas zini, ir vajadzīga laba komanda, tāpat futbolā. Tev ir vajadzīga laba komanda, tev ir jāspēj tā komanda salikt tajās pozīcijās, lai viņas tu parādītu savu maksimumu. Un, godīgi sakot, tas jau ir līdzīgs jebkurā organizācijā. Cita lieta ir, ka tu vari naivi cerēt, ka kādu tu vari iedvesmot, nevar iedvesmot. Un man likās, ka tu mazliet varbūt neuzminēji ar to komandu. Tev tā neliekas? Es domāju, ka lielākā daļa komandas jau bija Futbola federācijā. Lielākā daļa komandas tur jau bija. Un kā es teicu, tu centies ar kaut kādu to savu darba ētiku, ar to savu pieeju lietām, iedvesmot arī pārējos. Tāpat kā tu ceri, ka tavs astrologs ir godprātīgs cilvēks, tāpat es ceru, ka man padotie darbinieki ir godprātīgi cilvēki, un es ceru, ka valde pirmām kārtām strādās Latvijas futbola interesēs, nevis varbūt atsevišķi pārstāvēto klubu interesēs. Un nu, tad vai tā cerība saiet kopā ar realitāti, tāds nevienmēr sanāk. Jautājums tāds, ka tu biji prezidents, ja tev būtu 100% vara, nu tu būtu lēmējis visam, tev neviena, nu es zinu, ka tas ir nereāli, tu vari lemt, ko gribi, darīt, ko gribi. Trīs lietas, ko tu mainītu Latvijas futbolā. Tu vari izdarīt jebko. Iedomājies, tu esi karalis. Ko tu izmainītu? Es noteikti uzbūvētu stadionu. Tas, ja tev būtu tie neierobežotie līdzekļi, tad viennozīmīgi viena no lietām, kas ir nepieciešams, ir stadions un tāda kārtīga bāze, kurā pirmkārt jau spēlēt Latvijas izlases spēles, bet veidot to savu fanu bāzi un uz ko kaut kādiem jauniešiem tiekties. Un, lielākā daļa jau īstenībā tas, ja ko man tagad likt Latvijā kā uz burvi nūjiņas mājiena realizēt, tas būs saistīts ar kaut kādu sporta infrastruktūru, jo, lai jebkurš sporta veids attīstītos, nu tā lielākā problēma ir šī sporta infrastruktūras pieejamība. Kadri? Treneri. Treneri ir ļoti būtiski. Ja man būtu iespējas piedāvātu katram trenerim iespēju pastrādāt kaut vai īslaicīgi ārzemēs, lai viņš paplašinātu šo savu redzesloku, lai viņš spētu paņemt kaut kādas zināšanas, jo mēs, man liekas, mazliet dzīvojam kaut kādā burbulī. Viens ir šīs te semināri, kur brauc šeit uz Rīgu, bet tas ir pavisam savādāk, ka tevi ieliek pavisam citā vidē nekā tas ir Latvijā. Tas ir tā kā, vai tev atbrauks kāds no ārzemēm, pastāstīs, kā ir spēlēt ārzemēs un kādas viņam ir problēmas un aktualitātes, vai tu pats aizbrauks pamēģinās paspēlēt ārzemēs. Un man jau tev nav jāstāst, ko nozīmē integrēties, piemēram, vienalga kurā čempionātā. Kā viennozīmīgi, viens ir infrastruktūra, ko vajadzētu ne tikai stadions, bet arī, lai mums reģionos būtu iespēja nodarboties ar futbolu, un otrs ir šī trenera izglītība. A par kadriem pašā federācijā, jo, nu... Tieši tas pats, ko tu var attiecināt uz treneriem, to pašu tu var attiecināt uz menedžeriem. Mums šobrīd Latvijā nav labi sporta menedžeri. Mums ir jādod iespēju viņiem gūt izglītību, un lai viņi tad nāktu strādāt, jo šobrīd, principā, tu vari vēlēties nomainīt kādu kadru futbola federācijā, bet tev nav, principā, nekādas konkurences uz šīm vietām, un futbola sabiedrībai, nu, kā mēs redzējām, ļoti patīk līdzīgi uzskat, kā Rīgas domē, ka šis ir ne futbola cilvēks vai šis ir ne politikas cilvēks, tāpat tās. Nu, mums ir jāmāk
izmantot to potenciālu, ko mums var iedot cilvēki no citām sfērām. Ja mēs gribam pārdot futbolu kā produktu, mums ir vajadzīgi labi mārketinga speciālisti. Ja mēs gribam trenēt, mums ir vajadzīgs labs treneris. Ja mums ir vajadzīgs sporta direktors, tad viņam ir jābūt attiecīgai izglītībai, attiecīgai pieredzē, vēlams starptautiskajai pieredzē. Par nefutbola cilvēkiem tu domā tas, ko teici par Edgaru Jaunupu? Vai nē, vai tu nebija domāji? Nu, ka tagad... Es vispār kopumā. Ka mums tiek dalīti kaut kādā veidā futbola cilvēki un nefutbola cilvēki. Mums ir tieši tā ir tā šaurā domāšana, kas ir principā viens no iemesliem, kāpēc mēs nespējam progresēt tādos tempos, kā mums to vajadzētu darīt. Jo vēlreiz mums ir resursi, kas ir naudas resursi, un ja mēs spētu izmantot to potenciālu, ko mums var dot citu sfēru pārstāvi, investējot to savu intelektuālo kapacitāti tieši futbolā, es domāju, ka mēs spētu progresēt daudz labāk. Okay. Šobrīd mēs ar kaut kādiem saviem spēkiem mēģinam attīstīt sfēras, kurās mēs gluži vienkārši trūkt zināšanu. Nē, nu es vēl uzskatu, ka ģenerālsekretāram jābūt futbola cilvēkam, jo tur ir vairāk... Es tev nepiekritīšu, jo ģenerālsekretārs tieši ir tas cilvēks, kuram ir jābūt ļoti spēcīgam finansēs, ikdienas darba vadīšanā. Viņš, principā, ir tas, kas ir atbildīgs par budžetu. Viņam ir jābūt... Viņam jābūt kontaktam ar visu futbolu Latviju pareizi, nu, ja viņš... Viņam ir jābūt, viņš ir, kā, principā, organizācijas vadītājs. Viņš ir tā kā, kurš ikdienas finanšu jautājumu, administratīvā vadība, kas nozīmē visu darbinieku vadību. Tur ar futbolu ļoti maz sakara. Futbola cilvēkam, es domāju, ka drīzāk jābūt šim sporta direktoram, tehniskajam direktoram, kam būtu jābūt ļoti spēcīgam. Un kurš spēja atrast kopēju valodu. Domāju, ka ģenerālsekretārs vispār varbūt nesaistīt ar futbola cilvēks. Tas ir kādu filozofiju tu pieņem, tas ir atkarīgs, vai tu gribi kādu, kurš spēja. Tu saki, tas ir, nu, tas jāpieņem lēmums biedriem, principā. Tas ir biedriem, protams. Biedrs ir galvenais futbola federācijas akcionārs, un viņi grib redzēt, kāds prezidents pārstāv šīs viņa intereses. Tāds prezidents, kurš spēja iedzināties sarunās kompetentās pa futbolu, kurš spēja izstāstīt, vai tāds prezidents varbūt, kurš ir ļoti veiksmīgs kādā citā sporta jomā. Edgars Pukiņskis būtu labs ģenerālsekretārs? Viņš jau šobrīd ir ģenerālsekretārs. Nu, tas ir laikam droši vien līdz aprīlim, tikai pagaidām pareizi, vai nē? Es neesmu stiprs politikā. To jau rādīs aprīlis. Būs prezidenta vēlēšanas. Būs prezidenta vēlēšanas un prezidentam pēc statūtiem ir iespējas, jā, ir iespējas virzīt ģenerālsekretāru. Viņš aizgāja projām ģimenes apstākļu dēļ tiesām. Es domāju, ka tas tev jāprasa viņam. Šobrīd jau mēs varam, nu, tādā baumu līmenī runāt par daudz ko. Nē, nu var redzēt, ka nu, viņš atgriezās kārtu. Es domāju, ka katram viss skaidrs, jā. Klausies, par politiku pietiks, es gribēju pajautāt par treneriem. Tagad nesen ir nosaukts. Līgums vēl nav parakstīts, cik es saprotu. Tas nenotiek uzreiz. Nē, nu kā no preses pareizi, ka valde uzdot, kam, kas paraksta līgumu? Es saprotu, ka vēl nav arī runāt nemaz ar iepriekšējo treneru. Nu, īziņa ir aizsūtīta. Ā, tad viss kārtībā. Ot, par iepriekšējo treneri es gribēju pajautāt. Tu biji Jānis Levišas iniciators aicinās? Jā. Es biju tas, kurš viņu katrā ziņā ieteica. Jā, un viņu tu nevari, prezidents nevarīja paņemt un pateikt, ka viņam jābūt. Vienalga, tur valde lēma, jā? Vai? Valde lēma. Manuprāt, tajā brīdī deleģēt pilnvars man izvēlēties treneri. Bet tāpat tās jebkura darbība, kuru tu veici, ir jāsaskaņo gan ar valdi, gan ar to pašu ģenerālsekretāru. Ko tu ieraudzi Slavišā, varbūt, ko neredzēji Miksu Patelēnenā? Kāpēc? Kāpēc Slavišā? Nu, viņš atnāca... Jebkurš treners, man liekas, ka uz jebkuru pozīciju, ja tu izvēlies cilvēku, tu skaties pirmkārt, vai viņam ir attiecīgā kvalifikācija, vai uz viņu iepriekšējo kaut kādu darbu pieredzi vienā vai otrā jomā, kuram tu uz viņa redzējumu, vai šis redzējums saskan ar to, ko mēs gribētu sasniegt, kā Latvijas futbols, un, protams, uz viņu motivāciju, vai viņš ir gatavs uzņemties tādu izaicinājumu.
Un tajā brīdī, nu, Slavišam, principā, visi šie te priekšnosacījumi bija. CV viņam bija ļoti labs, man bija iespēja ar viņu strādāt arī personīgi, es viņu bija iespēja novērtēt viņa filozofiju, spēles filozofiju, bija iespēja novērtēt viņa to deksmi, ar kādu viņš strādāja, un tad viņa prasīgumu, kas bija droši vien augstāks nekā lielākai daļai treneru vietējai. Un tāpat pieredze ar izlasi, jo viņš bija spēlējis, trenējis arī Slovenijas izlases, kas bija būtiski, jo skaidrs, ka darbs izlases atšķirās no darba klubā. Un tas viss man likās tas, kas nāks par labu Latvijas futbolam ilgtermiņā. Kā jau teicu, tas lielākais bija tas tā dziņa, tā vēlme kaut ko sasniegt, jo nevienā citā trenerī, kurš tika uzrunāts tādas neredzēja. Vari nosaukt uzvārdus varbūt? Nu, es zinu, ka tas tā parasti nedara, ka jau viss ir pagājis, bet varbūt kāda vēl bija varianta? Nu, tas treneru posms vispār bija ļoti interesants, jo tas treneru posms izvēles bija tāds, ka mani ievēlēja tieši procesā, kurā tika mainīts treners. Tika salauts līgums ar uzteikts līgums Starkovam. Pareizi, vēl taču bija pēc Miksu, vēl bija... Ne, pirms Miksu bija Starkovs, ar kuru tika uzteikts līgums tieši tajā brīdī, kad mani ievēlēja pa Latvijas futbola federācijas prezidentu. Principā uz to brīdi bija nolemts apstiprināt Miksu. Taču... Tu biji pret, es zinu. Taču, nu, tur bija tā ļoti interesanta situācija. Tur bija tā, ka mani ievēlēja, un man iedeva flešku, lai es paskatos ar intervijām treneri, kas ir darīts līdz šim. Mm-hmm. Jo es gribēju apskatīties, nu, maigi izsakoties, tas process bija ļoti interesants. Tur tika uzrunāt vairāk treneri, man liekas, tas pats Davis Jones bija, ar kuras kādreiz saskāries, bija Anglijā. Tur bija Zups, kas šobrīd laikam tukumā jau ir... Tur bija arī interesanta situācija, ka tika aizmirst izslēgt tika bildi, bet aizmirst izslēgt skaņu, tā kā tur es daudz par sevi noklausījos, interesanti. Ha, jā, tajā pleškā? jo, nu, mūsu jaunam izlases trenerim bieži vien runa plūdi aiziet krietni tālāk nekā bildi rāda. Mūsu jaunajiem šā brīža? Jā, un tad es nolēmu, ka tomēr būtu otrais jāpārskata šie kandidāti, ka es viņus gribētu redzēt klātienē, lai izskatītu vēlreiz šīs kandidatūras, kuras tā kā tika izvēlētas kā fināla kandidatūras, tā viņas varētu nosaukt. Un papildus no savas puses es uzrunāju vēl dažus trenerus, un viens no tiem arī tad bija Slavišs. Un principā Slavišs arī tika uzaicināts uz Rīgu, bet uz to brīdi valdība izveidojusi tādu kā komisiju, kur tad izvēlējās arī to treneru, un tur principā vienbalsīgi visi bija pret mani. Uzskatot, ka Miksu ir tas labākais kandidāts. Priekš manis Miksu jau no pirmā brīža bija skaidrs, ka viņš ir tāds angļu tipa treners, kurš saka come on, bet īsti, ko tas nozīmē, nevienam nav skaidrs. Viņš mācēja savu pasniegt skaisti. Labas attiecības viņam ar komandu viņam bija, ja? Labas attiecības ne ar visu komandu, bet ar lielu daļu komandas. Nu, un savukārt atkal tās Slavišs arguments tobrīd nesadzirdēja. Un, nu, tā arī tas palika, ka par treneru tika apstiprināts Miksu, kā mums gāja, to visi atcerās, tad bija, nu, tāds īss, var teikt, īsa sadarbība, un tajā laikā mēs tā neredzējām ne virzienu, kurā šī komanda ietu un ko viņi vēlētos sasniegt, un tāpēc bija jāsāk darbs principā no jauna un jāmeklē treneri. Treners, tagad tu sāc meklēt treneri, izlasēji, tad, protams, ka tev ir 100 aģenti, kas sūta visdažādākās tev iespējas un visdažādākā tipa treners, bet parasti tie ir eiropieši, kas strādā Āfrikā un grib vienkārši atgriezties. Mm-hmm. Tad ir tādi jauni, pilnībā nepārbaudīti no Portugāles, Spānijas, ko ļoti grūti ir paredzēt, kā viņi varēs iedzīvoties Latvijas apstākļos. Un tad atkal, nu, kā es tam piegāju, skatījos pieredzi, to
iepriekšējos rezultātus, kompetenci, vēlmi, galvenais jau vēlmi un nu, godīgi sakot, bija divi tādi treneri, kurus uz to brīdi es redzēju. Viens bija Grigarčuks, kuru es zinu, cik daudz viņš deva. Jā, bet viņš diezgan ātri pateica, ka... Nē, viņš pat pa naudu, mēs pat nerunājām, viņš pateica, ka šobrīd... Jo viņam bija tāda interesanta situācija, ka viņš bija tā kā atstādināts no darba Astanā, un man īsti nebija skaidrs, tad kāda ir šī situācija, bet viņš teica, ka viņš gaidīs šo posmu, kad viņš būs atpakaļ, un tāpēc viņam uz to brīdi aktuāls tas piedāvājums nebija, un otrs bija Slavišu, bet ar Slavišu bija problēma, ka viņam bija spēkā esošs līgums ar komandu, un principā šis te tirgošanās process bija diezgan smags un grūts, jo viņu tā komanda laist negribēja. Viņam, principā, vajadzēja atteikties no divreiz lielākas naudas. Tik es dzirdēju, viņš samaksā arī pats no savas kabatas par līgumu nu, laušanu. Jā. Viņš diezgan uzņēmās diezgan lielas saistības, lai to līgumu izbeigtu, jo viņš tiešām ticēja, ka 3-3,5 gadu laikā viņš var izveidot no Latvijas izlases konkurētspējīgu komandu. Viņam bija konkrēts plāns. Kā viņš to redzēja, un viņš, ja varētu teikt, arī 100% bija nodavies tam, ka viņš gribētu trenēt Latvijas izlases, tāpēc tā komunikācija varbūt ar viņu apstiprināšanu nebija veiksmīga sākotnē, jo mēs nedrīkstējām teikt, kamēr neesam novienojušies ar viņu klubu par Slavišas līgumu laušanu, ka viņš nāks trenēt Latvijas izlases. Tie cipri, kuri tagad parādās presē par Slavišas algu, viņi plus mīnus tāda arī ir, ka nu, 14 tūkstoši eiro. Aptuveni tāda, man liekas, tā alga arī apmēram bija. Lai tu saprastu, es uzskatu, ka tas priekš izlases trenera tas nav daudz. Es domāju, ja mēs ietu cauri tādam vidējam trenera atalgojumam, kāds ir Eiropas vidēja mēroga izlases trenera atalgojums, tad tas jau būtu uz tādu zemo pusi. Zemākās robežas. Jā, jo parasti izlases trenera atalgojums, labi kvalificēta speciālista atalgojums ir aptuveni 300 tūkstoši eiro robežās gadā. Latvijas federācija ir kaut kāds noteikts budžets tieši trenera. Nu, te sanāk, ka tur taču ne tikai viens Slaviša ir, arī ir trenera korpuss ir. No budžeta atvēlēts, ka, nu, rekord, piemēram, vairāk par 250 tūkstošiem gadā trenera štābu. Tas, principā, ir valdes lēmums, un tad šis budžets jau ir izlases budžeta ietvaros. Tas, principā, varētu arī miljonu maksāt, ja gribētu. Nu, ja būtu vēlme upurēt kaut kādas citas programmas, kas būtu jaunieši, tur sieviešu futbola attīstība, tad jā. Bet reāli kaut kur sanāk ap 200 tūkstošiem gadā tā, nu, normāli. Un līdz šim tas arī bija plus mīnus šajās, jā? Grūti man būs atbildēt par to, kā ir bijis līdz šim. Es varu tikai runāt par to, kā bija ar Slavišu, kāda bija tā noruna ar viņu. Tas ir tas, par ko es varu komentēt. Komisija, saku, kompensācija arī plus mīnus tāda arī ir? Es domāju, ka kompensācija, nu, es esmu lasījis par visu šo lielu ažiotāžu presē, bet es domāju, ka kompensācija arī ir pilnīgi normāls mehānisms, kādā veidā tu ņemot treneri, lai viņš sasniedz mērķis viņam dotajos trijos gados vai trīs ar pus, lai tas treneris arī kaut kādu drošības sajūtu priekš sevis saņemtu, jo nu, prasīt rezultātu, kur ir sastādīts plāns 3 gadu griezumā, pēc pusgada, pēc gada, nu, manuprāt, ir nekorekti. Kompensācija, kā es teicu, tas ir absolūti pilnīgi normāls mehānisms, lai arī kaut vai disciplinētu to pašu federāciju, nepieņem tūredzīgas, nu, brīžiem muļķīgas lēmumus, kur rezultātā, nu, tad ir tas, ar ko jārēķinās, ir vismaz ar to, ka cilvēks, kurš ir varbūt pakārtojis savu karjeru kaut kādā mērā, Latvijas izlases vajadzībām, lai tiek kompensēts. Es pēdējo spēlē aizvadīju, ja nemeldos, 14. Gada, neatceros, mēnesi Lvovā, Lvivā, kā latviski pareizi, pret Ukrainu. Jā. Tur bija Marijans Pahars treneris. Un tagad 5 gadi pagāja, cik jau ir bijuši treneri Pahars, Starkovs, Miksu, Slaviša. Un tagad ir, nu, visdrīzāk. Piektais, jā. Piektais. Nu,
tas taču nav normāli. Vai tu domā, ka tas redzot rezultātu? Nu, tas nav, tas manuprāt ir, kā jūs pieminējies, pārāk kārt jau es uzsvērs vārdu tūrecīgi. Man liekas, ka sevišķi tāda kalibra izlasē, kā Latvijas izlase, ir vajadzīgs šis redzējums, ko ar izlase vēlas sasniegt, kas ir tas spēlētāji kopums, kuru to var izmantot, un kā to spēlētāju kopumu tu vislabāk var izmantot. Un, principā ar Slavišiem arī šis pirmais gads bija par to, lai viņš maksimāli iepazītu spēlētājs, gan kā spēlētājs no taktiskā aspekta, gan arī kā cilvēkus, lai viņš varētu viņiem parādīt savas prasības, savu filozofiju, un lai viņi pielāgotu šai filozofijai. Līgums bija 3 gadi, pareizi? Līgums bija, manuprāt, pat vairāk kā 3 gadi, jo līgums bija līdz konkrēta cikla beigām. Un, manuprāt, dēļ tā pasaules kausa, kurš notiks decembrī, tad šis līgums bija mazliet vairāk kā 3 gadi. Nē, un tagad, nu, tas arī tagad, cik ir rakstīts, ka ar Daini Kazakeviču būs parakstīts 3 gadu līgums. No vienas puses tas ir logiski, bet no otras puses... Un šeit jau tu vari vadīties pēc iepriekšējiem precedentiem. Loģisks bija arī tad. Uzstādījums, ka mums ir nepieciešams treners ar ārzemju pieredzi, jo Latvijā mums nav tāda līmeņa speciālistu, kas bija principā tāds kopējs futbola federācijas lēmums, jo tas, kas ir jāatgādina, ka visi lēmumi, kas saistās ar futbola jautājumiem, tie tiek pieņemti arī ar sporta direktoru palīdzību. Nu, pagad, kurš... Tu vēl viens jautājums, par kuru es gribētu tevi jautāt, ir es nezinu, kā tieši nosaukums tai komisija vai kas treneru padoma, ja? Kur, manuprāt, jā. Un es kaut kādā rakstā, presē lasīju, ka treneru padoma ieteica Daini Kazakeviču. Pareizi? Varētu tā būt? Nu, mēs esam vienu to pašu rakstu droši lasījuši. Jā, un, bet kam viņa ieteica viņu? Sporta direktoram? Principā tā dabīgā ķēdītē būtu jābūt, jā, ka sporta direktors ir tas, kas piedalās futbola nacionālās izlases izvēlē. Droši vien, ka tā nav, bet nu tā, ja paskatās no malas, sanāk pats ar sevi parakstīt līgumu, pareizi? Parakstīt nē, bet izvēles procesā piedalīties, jā. Es domāju, ka jau krietni laika ir diskusijas par to, ka nav dabīgi savienot kaut vai to pašu U21 amatu ar sporta direktoru amatu. Tu biji prezidents, tu nevarēji to ietekmēt? Es to nedarīju tieši dēļ kompensācijas, kas bija līguma laušanas U21 trenerim arī ir kompensācija. Jā, un tieši tāpēc arī, un pietam šie abi divi amati bija ar līgumu savīti kopā, ka nav iespējams laust vienu līgumu, ir jālauž abi divi, un par šo abi divu līgumu laušanu bija diezgan ievērojama kompensācija. 100 tūkstoši nesaka, kas 100? Neteikšu. Neteikšu, kas 100. Nē, tiem, kam ir. Kā jūs teicu, kompensācija par kaut kādu drošības spilvenu un iespēja realizēt savas idejas, tas jau nav nekas slikts. Visur pasaulē tāds ir. Tad to, ka tu... Slikti ir savienot amatus, kurus principā bez interešu konfliktu uz katru soļu nav iespējams savienot. Un otrs ir mainīt savu viedokli krasi, uz kuru pusi vien tas ir nepieciešams. Nu, 5 gadu laikā 5 treneri, tas sanāk, ka gandrīz vai visu laiku vienu tāpat. Cik valde mainījās? Es nezinu, šeit visi jau jūk kongresi, cik ir bijuši. Viena valde iedot trenerim darbu, un gads paiet, viņam uztica, nu, parāda neuzticību. Nu, tas jau ir. Šī kompensācija ir daļa no tā, lai nodrošinātos. Jo skaidrs, ka jebkurš treners, kurš nāk un kaut kādā veidā, varētu teikt, uztic savu karjeru šajā gadījumā Latvijas futbola federācijai, viņam ir jāsaprot, ka viņš var rēķināties ar kaut ko ilgtermiņā vai vidustermiņā. Jo, ja tev ir uzstādīts uzdevums vidustermiņā vai ilgtermiņā, tad, protams, ka ir veiksmīgais gadījums, ka tu vari sasniegt kaut ko ļoti īsā laikā, bet tad arī ir, nu, tas ir droši vien ne vienmēr sanāk tā. Bet, nu,
ja ir nospraustas ilgtermiņa mērķi, tad tomēr vajadzētu pieturēties un šos lēmumus pieņemt arī attiecībā pret tiem mērķiem, kurus tu gribi sasniegt. Un kā jūs teicu, šī visā sāgā es negribu diskutēt par vienu vai otru treneru kompetenci, kādam patīk viens treners, kādam patīk otrs, bet šeit ir vairāk komponenti. Viens ir paši līguma laušana, vai viņi ir pamatoti, es uzskatu personīgi, ka nē. Nē, nu galvenais viņa nav finansiāls. Tas nav arguments, jo es domāju, ja tu sarēķināt ciparus, es gan nezinu par kādiem cipariem, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ja kā arī jauniem treneriem būs kompensācija, lai viņam būtu kaut kāds garantijas nostrādāt šos 3 gadus, es neticu, ka viņš parakstīs līgumu bez šādas kompensācijas. Pareizi. To mēs varam tikai spekulēt, bet tajā pašā laikā sarēķinot kompensācijas iepriekšējiem trenerim kaut kādas līguma laušanas potenciālās U21 trenerim, jauns U21 treners, jauns sporta direktors, tas viss es sevis nesu ļoti daudz dažādas finanšu darbības, kuras es stipri šaubos, ka kopumā izrādīsies mazāk nekā tas būtu vienkārši pieturoties pie tā plāna, ko mēs bijām izstrādājuši 3 gadiem. Tu esi arī joprojām no futbolā daudz un daudz zini, dzirdi baumus. Nedzirdēji, kas būs sporta direktors? Andrejevs, kas sapratu. Es Andrejevs. Par treneru padomi, cik viņi ir spējīgi vispār uz lēmumiem, tā teikt, iespaidot? Nu, jebkura komisija un komiteja, tas ir tāds birokrātisks process, ka tev ir vienmēr iespēja atsaukties uz kādu, dalot savu atbildību. Tas ir respektīvi, ja es negribu uzņemties atbildību, tad es uzticu savu viedokli izstrādāt kādai komisijai, pēc tam tālāk kādai padomē. Un tad tālāk jau atsaucoties uz šiem it kā neatkarīgiem lēmumiem, es varu pamatot savu viedokli vai savu pieņemto lēmumu. Bet es saku, šeit jau jārunā par vairākiem komponentiem. Viens ir šī līguma laušana, kas es uzskatu nav, ir ļoti tūredzīgs solis. Otrs ir veids, kā šis līgums tiek lausts, jo mums jau bija ļoti nepatīkama pieredze ar to pašu Starko līguma laušanu, kad nācās izmaksāt 100% kompensāciju, jo gluži vienkārši viņam tika uzteikts līgums bez īpaša iemesla un kārtīgi to nepamatojot. Un otrs ir, protams, kā apstiprināšana nākamā trenera apstiprināšana. Runā, ka tev ir izdevīgi, ka Slavišu atlēs? Kādā ziņā. Kā kompensācija? Atripos es varu sarunāt, apakaļ. Ka viņš audā. Redzīju par kompensāciju, atripos apakaļ. Es esmu dzirdējis daudzām kompensācijām, kuras man ripojot atpakaļ. Es domāju, tas arī ļoti izteiksmīgi raksturo, kāda ir domāšana cilvēkiem, kuri atrodas Latvijas futbolā. Jo, kā tu zini, mēs mēram visu pēc savas mēraukļas vai pēc savas pieredzes. Un, ja kādam liekas, ka šis ir veids, kā es esmu nolēmis veidot savu vārdu vai pelnīt naudu, tad tas droši vien vairāk liecina par to, ka visas tās lietas, kuras ir atklājušās man uz otru gadu vadīšanas laikā ar šīm meitas uzņēmumiem, likvidētiem meitas uzņēmumiem, ar šiem pārskaitījumiem saviem radiniekiem caur citiem uzņēmumiem, kā acīm redzot, tas ir veids, kas ir iesakņojies tik ļoti dziļi, ka arī vispārējie liekas, ka izvēlas pelnīt naudu tieši šajā veidā. Nu, un tagad logiski dar federācija, ka parakstā ar Daini 3 gadu līgumu arī. Nu, viņi laikam cer, ka viņam viss izdosies, un jo 5 gadu laikā, kā jau teicām, 5 treneri, būtu tagad arī nelogiski uz vienu gadu parakstīt ar viņu līgumu, pareizi? Un tas viss ir atkarīgs, kāda stratēģija izvēlās federācija. Galvenais ir tas, lai šie te līguma parakstīšana būtu piesaistīta konkrētiem mērķim, konkrētiem plāniem. Un ja šāds plāns ir, un šis plāns prasa 3 gadus, tad normāli ir uzticēt trenerim laiku, lai šos plānus īstenot. Pašlaik es par tiem plāniem dzirdējis neesmu. Es domāju, ka neapšaubām tur arī būs kaut kāda atkāpšanās nauda. Un, kā jau teicu, šis mehānisms, manuprāt, mūsdienu futbolā vai sportā kopumā ir norma, logisks. Jā. Jā, un lai kaut kādā veidā pasargātu arī treneri.
viņa reputācija, viņa kaut kāda ziedošanos konkrētam mērķim, kāds arī bija Slavīžas gadījumā. Bet nu, to mēs droši vien redzēsim to, kā nākotnē šeit jāstās trīs lietas. Viena lieta ir laust līgumu ar esošo treneri. Vai tas ir pamatots vai nav, es uzskatu vēlreiz, ka tas nav pamatots, jo tomēr mēs redzējām, ka komandas snieguma plaukuma uzlabojās vai filozofē. Otrais, trešais sastāvs uzdevumi vai nav uzdevumi, bet tik un tā šis sniegums vai attieksme no paša spēlētāja puses uzlabojās. Tu pats zini, ka ļoti bieži spēlētāja attieksme pret treneri mainās, tad, kad komanda sāk zaudēt. Tas viena lieta, ko mēs varējām novērot Slavīžas gadījumā, ka tā cieņa no spēlētāja puses lielākā daļa gadījuma tomēr nezūd. Tas nozīmē, ka viņš mācēja individuāli strādāt ar spēlētājiem un mācēja viņus motivēt piecelties, varbūt no sāpīgiem zaudējumiem iet tālāk. Klausies par Daini Kozakeviču, jo mēs neņemam tur par tas, ka divi amati un kādā veidā viss, lai tas ir pareizi, nepareizi, bet tīri tas par viņu. Tas nav pareizi, tur jau nav kā pareizi vai nepareizi, tas nav pareizi. Jo ir ļoti grūti savienot amats, kur tev uz katru stūru ir interešu konflikts. Nu, bet šobrīd es tā saprotu, ka viņš būs tikai nacionālās izlases treneris. Nu, es... Kā jau teicu, mēs ar niansēm šobrīd neviens apkārtējā vidē neesam iepazīstināti. Par to mēs varam tikai spekulēt, kā jau teicu, ja aizvien vēl nav noslēgts kaut kādas saistības ar bijušo treneri, kas, manuprāt, vispār būtu jābūt prioritāri pirms jebkura līguma laušanas, būtu jābūt atrunātajam veidam un kādā veidā tiek laušas līgumas. No naudas nav un saka, ka vainīgs tu, ka tu esi iztērējis prezidenta laikā daudz vairāk. Zin kā naudas pirmkārt. Tajos trīs mēnešos, kad es biju bez ģenerāla sekretāra, neviens ārpus budžeta saistības es neuzņēmos. Un otrkārt, kaut kāda izsaimniekošana tā ir ļoti vienkārši pierādāma. Sevišķi, ja šā brīža vadība ir pieeja pie konta izrakstiem, tad tā kā, manuprāt, ļoti viegli ir izteikt apvainojumus, bet katram apvainojumam apakšā ir jābūt faktiem. Domāju, ka šie fakti līdz šim brīdim tad arī tiktu nēsti gaisā. Par Daini? Tādā ziņā es esmu gatavs par jebkuru no darbībām atbildēt. Vienmēr esmu bijis arī pietiekami atklāts. Un man arī bijis ir ļoti daudz jātaisnījās par katru tēriņu. Kaut vai tas būtu bijis izdarīts pirms mani prezidentūras laika. Par Daini un vienkārši mēs aizmirstam visu, kas notiek. Viņš ir galvenais treneris un tīri no futbola puses tu. Tu biji futbolists, es arī biju futbolists, un vai tu uzskati, ka viņš ir gatavs tādai lielai atbildībai, kā Latvijas nacionālās izlases galvenais treneris? Un, es saku, es uzskatu, ka nē, un es arī Dainim šo jautājumu uzdotu ar lielāko prieku, vai viņš uzskata, ka viņš ir gatavs. Kāpēc, kā domā, Rita izvēle uz Daini, ja mēs nedomājam, ka viņš ir sporta direktors un nesaistam ar to? Būtiski pieņemot katru lēmumu ir šie kritēriji. Jā, ir jāskatās iepriekšējā pieredze, tādas nav. Ir jāskatās rezultāti. Nu, tāda izcila veiksmīga rezultāta veiksmes stāsta nav. Par motivāciju tur jāprasa viņam pašam ir. Par kaut kādu redzējumu es šobrīd neesmu redzējis tādu. Nu, es domāju, ka tiem kritērijiem ir jābūt absolūti skaidriem, pirms tiek apstiprināts kāds tik nopietni amatā kā Latvijas nacionālās izlases treneris. Un kā jau teicu, tu biji spēlētājs, es biju spēlētājs. Un katrs treneru maiņa nāk ar kaut kādu tādu dēvu entuziasmu, adrenalīnu. Un es atceros to brīdi, kad pēc zaudējuma Gruzijā atkāpās Pahars vai paziņoja par savu atkāpšanos. Un mēs autobusā mums tika paziņots, ka nākamais treneris būs Starkovs. Un es atceros, ka neviens spēlētājs neliec gaisā un nekliedz, ka šis ir jauns sākums vai šis ir tas, kas mūs dzīves cīņā uz priekšu. Nu, manuprāt, šobrīd kopējā aina, kas ir ap futbolu, ir tieši tāda pati. Bet tajā pašā laikā futbols ir neizdibināms un, kā jau teicu, nevienā brīdī vien vai otra trenera apstiprināšana man ne tev neaturēs no līdzjušanas mūsu nacionālajai izlasē. Un
lai izdodas, lai veicās. Lai Dainim viss izdodas un redzēs, kā būs. Vai tagad zinot, ka Kasparu neapmānīs, ja kā trenda bija trenda? Futbolu neapmāņas. Tagad zinot, ka Kasparam garšo vīns, mazs tāds konkursiņš, kur viņam vajadzēs parādīt, saprot viņš kaut ko vīnos un citos dzērienos stipros, vai nē? Kas mums jādara, Sergi? Te ir trīs dzērieni, divi balti, divi sarkanvīni un divi kalvadosi. Viens no katram taisīts Latvijā. Kasparam vajadzēs uzminēt, ka kāds ir taisīts Latvijā. Jā, tā kā mēs zinām, ka tu esi arī topošais restaurators, jā, tev, nu, protams, jāzina daudz ko par, arī par dzērieniem un ēdieniem, un tā, jā, ne tikai par futbolu. Bijušais futbols. Mēs atbildējām pagašot mazliet, un tas pateikt. Nu, davai sacensības, jā. Ko tu teiksi? Nu, es tu pretēju, protams. Man šeit mīnēs. Un Kaspars ir viens no valdība, jā? Es esmu sarkanajiem meistars. Kopumā meistars. Es negribētu, ka šim kaut ko atveicu. Tas ir bonus punkts. Jā. Un kurš ir tad kurš ir Latvijas bija? Mēs ieš pretēji tev līdz. Viens, bet Kasparam bija taisnība, tas ir abāvas karstvīns, bet viņš nav kāds, tas kas teic. Piešķirošais. Šitā jau nav tik dzērīt. Jā, tas būs bišķiņ stiprāt. Tagad tu saprati, kas nozīmē kalvados? Es kalvados uzīmē, kas kalvados. Es laikam dzinu, bet gaidīšu tev atrodas. Tev priekšu. Tagad jau es nevaru teikt, ka latvieši ir sliktākais, tas kaut kādā veidā var. Labi, es teikšu, šits ir latvieši. Nē, es domāju, ka šitas nav latvieši. Baltais ir latvieši. Kaut kur es tev vinnē? Dzeršanā. Dzeršanā. Jurijs Žigājos oficiāli mani vinnē dzeršanā, kas, protams, ņemot vērā manu vēsturi. Sēlijas princis, viņš ir tad pieredzi un vēsturi. Un ilgāku laiku, ko tu neesi spēlējis futbolu profesionāli, es domāju, ka tas ir arī dabīgs iznākums. Paldies. Bet man vēl ir mani daudz gadu priekšā, ko noķert. Man ir neviens. Tu tagad vari teikt paldies tētim, paldies mammai. Man ir neviens tik smuki nav apvainojis vēl. Nu, šoreiz, laikam, tas arī viss. Paldies, protams, Kasparam Gorkšam. Paldies restorānam Molto. Brīnišķīga vieta, brīnišķīga viesmīļi. Tas bija par futbolu ar Kasparu Gorkšu. Čau.